Tātad tas, ko izsauc ringa tiesnieks, tas ir pirmais sportists, kas ir pārstāvēs gan sarkano stūri, bet viņam ir zilais inventārs. Vladimirs Žilv. Viņš ir no Krievijas, Sankt-Pēterburgas. Piedalījās daudzkārtējos starptautiskos turnīros. Viens no tiem ir Rietumu-Austrumu turnīrs, kurā viņš ir arī uzvarējis un guvis čempionu titulu. Un attiecīgi otrajā stūrī mums ir Puri Eselevar. Jā, kas ir Azerbaidžānas sportists. Dienās ir kļuvis par Azijas čempionu attiecīgajā disciplīnā. Arī kategorijā. Jā, piedalījies arī kā viens. Un... Rietumu Austrumu turnīrs čempions. Gluži tāpat kā viņš pretinieks. Bet iespējams jau sportisti iepriekš ir tikuši. Tikušies nē, nē, tas nav teikts. Tas nav teikts, jā, par to mums informācija nav. Tātad Vladimirs Žilv, kā mēs redzam, viņš jau iesildās stūrī. Pjurijs Elsevar no Azerbaidžāna zilajā stūrī. Nu, tagad mums sportisti nodemonstrēs, kas ir īsti. Ili polivoj, ili polnē zdaču uzrušiņiem nakauta, ili pār nakauta. Tad, kā mēs dzirdējām, tika pasludināti noteikumi, kad drīkst izdarīt sitienus, un uzvarētājs būs pa punktiem vai ar nokautu, vai ar izdarītu žņaukšanas paņēmienu. Ja nemaldos ar divu knockdown, ja ir vienā raundā, tad... Jā, tad divu knockdown likums. Jā. Nu, jā, boksē trīs knockdown likums, šeit ir divi. Jā, organizētāji līdz galam nav precizējuši attiecīgās disciplīnas noteikums, bet ja nemaldos, tad sportisti apmainās ar sitieniem, visa veida sitieniem līdz brīviem. Saulēs vēl viens sitienu Krievijas pārsās. Es kāpēc izdomāju, ka vajag pasveicināt otru pēc tam, kad ir caurlēs pamūti. Jā, Azerbaidžānas tagad sauz un strādā vairāk kā otrais numurs. Tas ir atkāpjoties, mēģinot sagaidīt. Jā, attiecīgi uz aizsardzību, cenšoties atkal turēt distanci un mēģināt noķert pretinieku uz kļūdām, kad viņš izdara uzbrukumu. Respektīvi atvairot sitienus uzņemot to blokā un attiecīgi ir iespēja. Jā, vairāk mēģināt tieši uz pretkustību. No, tagad ieskrāpēja ar pirkstu acī ļoti nepatīkami, kas ir arī pret noteikumiem. Īsties, jā, kad ir ļoti nepatīkami šādi ir. Azerbaidžāns mēģinājis bija saķert Krievijas sportistu, un tāpēc nejauši viņš arī trāpiera pirkstu acī. Sportistiem no inventāra viņi šķiet ir uzvalgts, kurš arī izmanto MMA cīņas, kas ir 3 līdz 4 unces. Arī izmanto kājsargs, kas ir līdzīgi, kā mēs jau iepriekš redzējām, kā viens disciplīnā. Atkal, lai saudzētu viens otru, galvenokārt jau sevi. Jā, grūti pateikt, ka freestylā kāds kādu saudzē. Cīņa ir visnotaļ nežēlīga un asa. Jā, var izdarīt sitienus ar celi, visas iespējamos ar rokām, ar kājām. Arī tā mēģinam kreiso kāju Azerbaidžānas trāpīt Krievijas sportistam. Vienīgi. Atkāpjās. Jarovam, nav atļauts sitiena ar elkonu vienīgais šajā disciplīnā, bet nu, tas jau ir līdzīgi kā citās disciplīnās, jo šie sitieni ir ļoti traumatiski. Nekur izdala ir kļūda Azerbaidžāns, metoties virsū, ieskrien iekšā kanātos. Atpār pārēt aizsardzībā, Krievijas sportists drusiņ brīvāk tiek tur rokas. Un vēl viens sitiens ir labo kāju, ko Azerbaidžāns mēģināja izpildīt. Diezgan sīva pretestība izrādā dabas sportistu.
Krievijas sporta visvairāk pirmajā raunda sākumā caurlaid pāris sitienus. Tagad izcēlas, ka vat, lūk, šādā brīdī es teiktu, ka viņi drusiņi sagruši, ka viņi sāk pauzēt, mēģināt vairāk pārvietoties, nevis atrast kādu momentu, kad uzbrukt. 10 sekundes vēl atlikuši šeit tādās mēs. Kur satiek? Jā, pirmais raunds beidzies ir. Sportis pasies rokas, katrs dodās uz savu stūri. Ekur uzslavē Azerbaidžānis. Sportistu Puri Alcevar. Atkal Krievijas sportists Vladimirs Zju. Un tiek pasludināts papildu laiks. Jā, cīņa bija līdz šim tiešām ļoti sīva un... Nu, man personīgi liktos, kad es dotu Azerbaidžāniem uzvaru dēļ pirmā raunda pašu sākumu. Jo Krievijas sportis likās mazāk trāpīja. Bet, nu... Jā, bet šajā disciplīnā arī rezultāts ir diezgan tiesnešas objektīvas lēmumas un varbūt tās viņi vērtē nevis startu, bet finišu. No jā, dotiešanā. Ko sevi reprezentē brīvais stils, to mēs tagad redzam. Šobrīd rodas iespējas, ka tas ir būtībā tas pats, tas ir MMA, tikai sportists cīnās vēl kimono. Droši vien abu sportistu profesionalitāti liecina to, ka viņi ap vidu kilo apsējuši tieši melnās josas, nevis kādas citas krāsas. Ja nemaldos, kimono varētu būt, kad ir vienkārši sakritība, kā abi sportisti ir uzvilkuši, jo cik es sekoju šim sportveidam līdz citos. Freestylam tieši? Tieši freestylam, jā, tur sportisti no vienmēr ir tāpšies kimono. Ā, tad tas ir, o, oh, un pāriet uz ņaukšanas paņēmi. Drusiņi nokļūdījās Krievijas sportisti, bet viņš gan atrodas pozīcijā, kur viņu nožņaukt būtu pagrūti, ja vienīgi žokli salauz, lai gan ringa tiesnesis apturē. To, ka viņš padevās Vismaz es personīgi neredzēju. В этом поединке с минимальным разрывом 3-2 победу одержал боец из Ну, apliecina ringa tiesnesis, tad pēc viņa vārdiem ar minimālu pārsvaru šajā cīņā uzvarēja Azerbaidžānas tiesnesis. Atkal, kā jau iepriekš minēju, tas ir pilnīgs un absolūts tiesnešu studijas lēmums par uzvarētāju. Tātad šeit punkti netiek skaitīti, arī nav fāni tiesnešu un attiecīgo uzvarētāju, tad izlēma tikai viens cīņas arbitrs. Nu jā, tad izdevīgi būt labos draugos ar ringa tiesnesi. Tas gan atļaušos nepiekrīst, bet nu. Jā, reku redzam, bija epizodes, kur Atija iebalstīja tieši Azerbaidžānas Krievijas sportistam. Jā, te atkal Azerbaidžānas ieskrēja kanātos ar galvu pa priekšu un atradās ļoti neveiklā pozīcijā. Jā, papildu laiks, manuprāt, tā neteikt, ka bija izteikti kādam labāks. Lūk, šī epizode drīzāk bija tāda ļoti neveiksmīga Krievijas sportistam, bet viņš arī neatrādās situācijā, ka viņu varētu nožņaukt, jo netika kontrolēts ne viņa kājas, ne korpus, viņš varēja brīvi pārvietoties.